Meža parkā šodien atvērti ēdienu izdales papildu punkti un daudzo koristu ēdināšana sadalīta pa atšķirīgiem laikiem. Tā ātri un vienkārši novērsti sarežģījumi ar ilgo rindā gaidīšanas laiku, par ko sašutumu sociālajos tīklos vakar pauda ļoti daudz svētku dalībnieki. Daļa dalībnieku siltas pusdienas gaidījuši gandrīz 2 stundas. Kādas prasības ēdinātāji uzņēmās izpildīt piesakoties iepirkumu konkursā un kura puse vainojam pie garajām rindām un dalībnieku neapmierinātības vakar, stāsta Vita Anstrate. Šādas rindas pēc silta ēdiena aizvakar veidojās arēnā Rīga un vēl daudz garākas tās bijušas vakar Meža parkā. Cilvēku dūzme ir tik liela, ka pūlim nemaz neredz galu. Svētku dalībnieki ar savu rindā stāvēšanas laiku dalās internetā un kāda sieviete raksta, rindas izstāvēšana aizņēmusi 1 stundu un 40 minūtes. Arī Twitterī daudzi sūdzas par gaidīšanu 1,5 stundu un pat 2, tāpēc citi ēšanai vispār atmetuši ar roku. Šodien redzam, ka ēdiena izsniegšanas zonā nav novērojama liela drūzmēšanās. Pusdienu izsniegšanai izveidot slīdošais grafiks, kas nozīmē, ka atšķirīgiem kolektīviem ēdienu izsniedz dažādos laikos, kā arī atvērti papildu ēdiena izdales punkti. Jā, šodien viss kārtībā, saka visi. Šodien viss atšķirās vienkārši ar vakardienu kā dienu pret nakti. Paldies organizatoriem par to, ka izlaboja šo kļūdu. Cik ilgi gaidījāt šodien, cik vakar? Vakar mēs, man šeit bija kā 40 minūtes stunda, šodien 10, maksimum 5, man šeit kā 5 bija minūtes. Tā bija traki. Vakar bija garākas rindas, mēs arī stāvējām 2 stundas. Šodien viss kārtībā ļoti ātri, garšīgs ēdiens ļoti ātri viss notikās. Vakar visi vienkārši uz vienu laiku saskrēja. Visi uz vienu laiku, jā. Un tieši šī bija lielākā plānošanas kļūda, atzīst iesaistītās puses, kas pēc sabiedrības sašutuma vakar sanākušas uz operatīvo sanāksmi. Ēdināšanas iepirkuma nolikumā teikts, ka ēdinātājiem jābūt iepriekšējai pieredzei ēdināšanā masu pārsākumos un stundā jāspēj izdalīt vismaz 500 porcijas vienā izdales zonā. Meža parkā jābūt 16 šādām zonām, ēdināšanai kopā atvēlētas vairākas stundas. Tātad tas ir izpildāms. Problēma – visi aptuveni 11 tūkstoši dalībnieku nākuši ēst vienā laikā. Pamat problēma jau vakardien Meža parkā, kad cilvēki ieradās praktiski vienā laikā. Un, protams, ir milzīgs pūlis, nu, tur veidojās ne tikai dezorganizācija, bet nu, arī tas, kad tas rindas garums ir tik milzīgs, ka, nu, protams, tas ir baisīgi. Mēs nevaram organizēt cilvēkus, mēs tikai varam organizēt dalīšanu. Un no mēs jūs uzskatāt, ka visu izdarījāt vislabāk? Plūsmi mēs nevaram veidot. No ēdinātāju puses piesaistīti papildu cilvēki, kas porcijas saliek uz šķīvja. Ja vakar šo cilvēku būtu bijis vairāk, rindas uz priekšu kustētos ātrāk. Kā arī daļa dalībnieku pusdienas šodien ēduši skolās, kur viņi nakšņo. Kļūdas atzīst organizatori. No mūsu puses tomēr bija jāvada šīs plūsmas, bija jāsadala šo cilvēku plūsma pēc ēdināšanas, kā viņi ieplūst zaļajā teātrī, tā ir viena lieta. Protams, savukārt ēdinātāja pusē tika palēnāt šīs te porciju izdales staciju skaits, un līdz ar to tas ir tāds kompleks, kur šodien, kā mēs redzam, ir nesis ļoti labs rezultāts. Dziesmu un deju svētku dalībniekiem atvainojas kultūras ministrs. Es jūtos nelāgi viņu priekšā, un viņi nebija pelnījuši šādu notikumu attīstību. Būtu utopiski sagaidīt, ka šo svētku organizācijā nebūs nevienas kļūdas. Es arī iepriekšā pateicu, ka iespējams, ka kļūdas būs, un svarīgi ir tas, lai mēs tās nepilnības, ko redzam, spējam ātri izlabot. Šodien es ierados pārbaudīt, es savu ēdienu porciju saņēmu 4 minūšu laikā, tā bija garšīga un viss ir kārtībā. Vairāk nekā 40 tūkstošu dalībnieku ēdināšana vairākās notikumu vietās 9 dienu garumā valstī izmaksā vairāk nekā 3 miljonus eiro. Vita Anstrate, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.